Es esmu sveicināti, dārgie draugi, ar jums kopā šodien ir Eirik Dzinovskis, un es jums šodien stāstīšu par Lielbritānijas investīciju fondu. Es esmu šī fonda investors, esmu šī fonda aktīvs partneris, kā arī speakers, latviešu un krievu valodā. Šodien izstāstīšu par to, ko šis fonds nodarbojas, ar ko viņš ir labs gan investoriem, gan cilvēkiem, un ar ko viņš ir vērtīgs un kas šajā fondā ir tāds, kas piesaistīja konkrēti mani. Tātad, aiziet. Pirmais galvenais retoriskais jautājums, kāpēc vajag investēt? Jautājums ir diezgan saprotams un atbildos viņu ir arī diezgan skaidri. Investēt vajag tāpēc, ka lai palielinātu savu ienākumu, lai palielinātu savu vienkārši budžetu, teiksim tā, uz kaut kādu procentu līmeņu. Tātad, izskatīsim divas līniju naudas izteiksmē. Kā tas izskatās un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka līdz 22 gadiem cilvēka prāts, saprāts nav īsti attīsties, cilvēki gribas atpūsties, cilvēki gribas patusēt, paskatīties uz to, kā bauda jaunieši dzīvi, un 22 gadiem cilvēks nav īsti apzināts, protams, ar izņēmumiem, bet tas ir tas vecums, ka vienkārši gribas balēties, atpūsties, un, kā es bieži saku, līdz 22 gadiem ir pienākums vecākiem izstāstīt saviem bērniem, kas ir nepieciešams darīt, lai padalinās savus ienākumus, ka ne tikai jāstrādā darbā, bet arī ir citas iespējas un citas metodas palielināt savu ienākumu. Tātad, ja no 22 gadiem nu jau sāk veidoties ģimenes, mēs sākam pirkt savu īpašumus, pērkam mājas, būvējam mājas, paaudzinam bērnus, un līdzam pensiju vecumu gribas jau sasniegt tādu finansiālu neatkarību, lai pensijas vecumā nav jādomā par to, kur lai ņemt vēl papildus nauduņu, lai pensija būtu tik liela, lai mūsu investīcijas tik labi strādātu un mēs spētu sevi nodošināt un, protams, arī palīdzēt jau mūsu bērnu bērniem iemācīties un iegūt jaunas zināšanas gan par investīcijām, gan arī par finansēm kā tādā. Tātad, kādi ir investīciju veidi? Ir nekustamies īpašums, banku nogūdījumu, darba metāla, vērtspapīra, obligācijas, kriptovalūtas. Par visiem šiem investīciju veidiem es šodien nestāstīšu. Es šodien izstāstīšu tieši par spekulācijas valūtu tirgu, par Forexu. Par katru no šiem investīciju veidiem ir laba, ir cilvēkam patīk nekustamies īpašums, kam patīk darba metāla, kam kriptovalūtas, bet mūsu šīs dienas tēma, kā es jau teicu, būs tieši spekulācijas valūtas tirgu, jeb Forex. Tad, ko nozīmē Forex? Forex tā ir vieta, platforma, kur tiek apgrozīti ļoti lieli līdzekļi, kur tiek tirgot uz valūtas kritumu kāpumu un tādā veidā iegūstot ienākumu un iegūstot papildus peļņu. Tātad Forexā doto brīdi apgrozās līdz pat 6 miljardi ASV dolāru dienā. Tas ir milzīgs skaitlis. Jau pēc statistikas 2020. Gadu šis skaitlis bija pārsniedzis par 12 000 miljardu ASV dolāru dienā. Vienkārši Forex tirgus, viņš aug, viņš attīstās, viņš paliek aizvien pieprasītāks, aizvien produktīvāks un izmantojot pareizus instrumentus, izmantojot pareizas, teiksim tā, platformas, nu pat ne platformas, izmantojot mākslinieku internetu un robotus, lai iegūt maksimālu peļņu un tik pie minimumu zaudējumu. Tātad, kādas tehnologijas, kādēļ tehnologijas doto brīdi aizstāja manuālo tirdzniecību? Visi ļoti vienkārši. Pirmam kārtām, tas ir mākslinieks intelekts. Ar ko mākslinieks intelekts ir labs? Ar to, ka robots minūtas laikā spēja apstādāt tādu datu daudzumu, ko 10 profesionāli analītiki komanda nespēja paveikt vairāku dienu vai pat nedēļu laikā. Milzīgs datu apjoms.
robots strādā 24-5. Sēdien, svētdien, arī Forex atpūšās. Robots, viņam nav nepieciešama atpūta, viņam nav nepieciešams atvaļinājums, nav jāmaksā alga. Viņš nenogurst, viņš vienkārši strādā, visu laiku mēs vienākam, visu laiku mēs pēļņam. Tad, ko izmanto viņš? Viņš izmanto peļņu nesaušus algoritmus, jo tirzniecība notiek, tiek veikta pēc jau iepriekš pārbaudītiem algoritmiem, kuri gūst un kuri nespēļņi. Tātad, kas vēl ir ļoti svarīgi? Vēl svarīgi tas, ka robotam ir tūlītēja izpilde. Robots nekavējoties izpilda pieņemtos lēmumus, kuri samazina zaudējumu un palielina peļņas iespēju. Tātad, kādas ir priekšrocības mākslīgā intelekta? Uz doto brīdi jau daudzas bankas, biržas un finanšu iestādes iegulda, investē miljardiem dolāru, lai attīstītu tieši šo sferu, tieši šī mākslīgā intelekta dotās iespējas. Tomēr jāsaka, diemžēl atlaiž darbiniekus, tādus kā augstu kvalificētus treiderus, tādus kā analītikus, kā riska menedžmentus, jo šo visu darbu nu jau daudz produktīvāk spēj veikt mākslīgās intelekts robots. Tas ir nākošais solis, lai sasniegtu maksimālo peļņu finanšu tirgos. Tas ir progresīvāks nekā tirzniecības klasiskā algoritma bāzes. Tas ir mākslīgais intelekts, nepārtraukti mācās un katru sekundi uzlabo savu darbību. Ņemot vērā iepriekšējās darbības kļūdas, iepriekšējās darbības kaut kādas nepilnības. Uz doto brīdi, ja mēs skaram mūsu investīciju fondus, ja sistēmas grupu, tad uz doto brīdi 15,5 tūkstoši investoru. Šis skaitlis jau ir pārsniedzis 16 tūkstoši skaitli. Diemžēl valstā ir nevis paspējuši atjaunot, investoja vairāk nekā 80 valstīm, kā arī vairāk kā 5 juridiskie investori. 75 profesionāļi strādā kompānijas labā, lai uzlabotu kompānijas darbību, lai katram investoram būtu kopā ar šo projektu, būtu prieks, būtu, nebūtu nekāda aizskiršanos un viss strādātu perfekti. Kā arī vairāk nekā vairākās valstīs uz otro brīdi jau tiek atvērtas pārstāvniecības. Kazahstānā un Krievijā pārstāvniecības jau ir atvērtas. Kazahstānā plānojas atvērt vēl divas pārstāvniecības, tieši tāpat kā ir Krievijā. Krievijā, Maskavā tiks atvērta juridiskā pārstāvniecība, ka būs viens no centriem postsavienības valstu teritorijās. Tātad pārstāvniecība savu plānoja satvērt arī Baltkrievijā, Vācijā, Igaunijā un Indijā. Bija doma, ka Baltijas valstis varētu pārstāvēt Latviju, taču Latvijā likumdošana nav tik pateicīga tieši finanšu fondiem, kas attiecīgi Igaunijā ir viegli sakārtojums procesu un Igaunija labprāt pieņem finanšu grandus, kas nesīs papildus ienākumu valstī, maksājot nodokļus. Tātad, ar ko tas sadarbojas un sējās sistēmas un kāpēc viņa doto brīdi ir tik, teiksim tā, stabila un pārliecinoša? Kompānija sadarbojas ar DDS. Kas ir DDS? DDS tas ir Amerikas lielākā mikrosistēma, mikroschēmu, programmu, ražotāja, izveidotāja un attīstītāja. Ar šo kompāniju sadarbojas tādi Amerikas giganti bankas, lielākās Amerikas bankas kā Morgan Stanley, arī Eiropas banku gigants BNP Paribas, arī JP Morgans. Domāju, visi, kas nedaudz seko finanšu tirgo, šīs finanšu iestādes zina noteikti. Protams, arī kompānijas un sejas sistēmas grupu. Starp citu, lai sadarboties tieši ar DDS, bija jāiziet ļoti lielas pārbaudas, un lai tiktu sadarbībā ar viņiem, bija nepieciešams, kompānijai nepieciešams, bija nodrošināt to, ka viņi darbosies legāli un to, ka viņu darbības principi būs ētiski un atbildīs visām ētikas normām. Tātad, kas vēl ir svarīga informācija par kompāniju DDS? Viņi vēl sadarbojas Amerikas bruņotajiem spēkiem.
Nu, domāju, šeit komentāri lieki, kādām sistēmām darbojas tieši Amerikas bruņoto spēki un kāda pie viņiem attīstība, tāpēc iesim tālāk un ja ir vēlme, protams, vai izpētīt šo kompāniju diezgan vēl dziļāk un patīkami būt pārsteigtam par to, cik tomēr šī kompānija ir plaša un kādi finanšu giganti ar viņu sadarbojot. Tātad, ejam tālāk. Kompānija reģistrēta Lielbritānijā. Lielbritānijas uzņēmuma reģistrā mājaslapā companyhouse.com.uk var pārbaudīt kompānijas legitimitāti. Tur var atrast visas tās licences, ko kompānija saņēmusi. Licences darbības veidu informatīvo tehnoloģiju jomā, licences investīciju fondu darbībās, licences ieguldījumu sabiedrības darbībās, kā arī finanšu tirgus administrēšanā. Visa šī informācija atrodama oficiālajā mājaslapā, uzņēmuma reģistrā, ieejam un apskatāmies, ko mēs vēl tur varam redzēt. Mēs varam redzēt, kāds ir kompānijas pamatkapitāls. Uz doto brīdi kompānijas pamatkapitāls ir 5 miljoni sterlingu marku. Kad publiskais fonds sāka darboties, pamatkapitāla lielums bija 1 miljonu sterlingu marku. Taču augot investoru skaitam, augot kopējam finanšu apjomam, iekšu kompānijas pamatkapitāls bija jāpaukstina, lai nodrošinātu savus investorus ar to, ka, ja pēkšņi notiek apokalipse, projekts, kaut kas notiek ar projektu, no šī pamatkapitāla pēc Lielbritānijas likumdošanas tiks izmaksātas nauda investoriem. Ko vēl piebildīšu? Pamatkapitāls 5 miljoni uz doto brīdi jau tiek plānot palielināt līdz 10 miljoniem. Kāpēc? Tāpēc, ka investoru skaits aug, cilvēki paliek aizvien vairāk un vairāk, un līdz ar to šis pamatkapitāls ir jāpalielina, lai nodrošinātu dotu papildus drošības garantu investoriem par to, ka kompānija ir gatava iet pretī un ir gatava katram investoram atgriezt zaudējumu gadījumus līdzekļus, kur investoru ieguldīšu. Tātad, drošības kriterijs. Ļoti svarīga lieta. Kompānija ir saņēmusi LEI kodu, tas ir identifikācijas kods finansu tirgos. Tas ir izsniegts balstoties uz starptautiskā standarta ISO bāzes. Bankai vai biržu maklēriem ir pienākums darījuma veikšanas laikā savus darījumus, darījumu partnerus identificēt ar LEI kodu. Ja nav šis LEI kods, tad ir jāizdomājas, vai šī kompānija, šis projekts ir legāls jūsu valstī, vai tomēr jūsu valstī ir kaut kādas punkti, kas neļauj, ja kompānija būtu legāla jūsu valstī. Katrā valstī ir šis LEI kodu reģistrs. Mēs ieejam šo LEI kodu reģistrā, meklētājā vienkārši ierakstam kompānijas nosaukumu, un mēs varam redzēt, vai šis certifikāts ir saņemts, vai jebkāda cita veida certifikāta, kur ir saņēmuši jebkāda veida kompānija. Tieši tāpat mēs varam pārbaudīt arī Sensera Systems Group. Mēs ieejam iekšā meklētājā pārbaudam un redzam, kas, ko nozīmē šīs certifikāts, izlasam, palasam un saprotam, ka juridiskā ziņā un legitimitātes ziņā kompānija viss ir sakārtots. Tajam tālāk. Kāda ir misija? Misija, redzot visu iepriekšējo slaidu, es domāju, diezgan saprotam, tā ir izveidot globālu finanšu ekosistēmu, kas ļauj katram partneriem izmantot inovatīvus pakalpojumus un būt peļņu. Ejam tālāk. Paskatīsimies, kāda ir kompānijas ekosistēma. Kas ir iekšā kompānijas? Tātad valūtu tirdzniecība Forex, tas, ko mēs nedaudz pieminējām, izstāstīšu, kā mēs varam būt daļa no šīs ekosistēmas, un kā mēs, pateicoties šai ekosistēmas daļai, varam nopelnīt papildus naudu, jeb papildus līdzekļus. Tātad medicīna. Medicīna ļoti interesants lauciņš, ko kompānija izvēlēsies. Šeit es pieskaršos ļoti maz, jo neesmu medikis un nespēšu izstāstīt pašu to projektu būtību, bet es pastāstīšu vienkārši lielos vilcienos, kas ja tiek ieplānots, kā tiek plānots un kā tā medicīna plānās attīstīties. Tātad, un finanšu ekosistēma. Finanšu ekosistēma būs vajadzīga ikvienam cilvēkam, ja būs liederīga ikvienam cilvēkam, šo ekosistēmu varēs izmantot pat ne
ne tikai partneri, bet vienkārši jebkurš cilvēks, kurš vēlās sadarboties un strādāt kopā ar vienkārši elektronisko mācību. Ejam tālāk, par to es izstāstīšu nedaudz tālāk. Tātad, kā mēs varam būt par daļa no valodas izglītības ekosistēmas daļu? Tātad, investīciju piedāvājums projekts, kompānija piedāvā, fonds piedāvā investēt investoriem kādā no portfeļiem. Ko tas nozīmē? Jo lielāks portfeļs, jo lielāku peļņu kompānija dot investoriem. Attiecīgi, ja mēs piemēram investējam pirmā portfelī no 100 līdz 500 ASV dolāri no pūļa ienākuma, partneris saņem 50 uz 50. Attiecīgi, 50% no pūļa ienākuma saņem partneris, 50% no pūļa ienākuma saņem pats pūlis, nu, atstā pūli. Pēc tam izskatīdoši, kāpēc. Kāpēc viņi atstā kaut kādu daļu arī sev, lai jūs saprastu, no kurienes rodas vēl papildus ienākuma veidi. Tātad, ejam tālāk. Ja mēs, piemēram, izvēlēmies portfeli no 5000 līdz 10000, attiecīgi kompānija redz, ka mēs ticam kompānijai, ka mēs esam lojāli pret viņu, un kompānija mums jau dot 70% no peļņas, 30% no peļņas paturot sev. Tātad, ejam tālāk. Vēl šo slēdu mēs nedaudz tālāk izskatināsim un sapratīsim jau uz reāliem piemēram, kā tas īsti izskatās. Tātad statistika. Kāda ir tirdzniecības statistika uz doto brīdi no pūļa, no publiskā pūļa pirmās dienas? Tātad, kad publiskais pūlis sāka darboties, protams, pirmā mēnesī tas ienākums bija ļoti iespējīgs, tie bija 62,25%. Taču vidējais, kā mēs redzam, apmēram ir no 14-15% mēnesī pūļa ienākums. Attiecīgi, kāpēc viņš mainās? Viņš mainās, tāpēc, ka tirgus ir tirgus. Tirgu nav iespējams notirgot konstanti, nav iespējams dabūt vienu konstantu procentu, tas procents nepārtraukti mainās. Līdz ar to arī ienākums, ko saņem partneri, arī ir atkarīgs no tā, ka projekts nod kā cik labi veicas, teiksim tā, robotam tirgot šajā dotajā mēnesī. Tātad, jā, un vēl par statistiku, kā mēs redzam, minimālais procents mēnesī bija 8,01%. Ļoti labs procents, peļņa, ienākums ir iegūts, kas ir arī pats svarīgākais. Galvenais, ka tirgošana neiet mīnusā, pietika plusā, iet tikai peļņa. Tātad, ejam tālāk. Vidējais ienākums. Tas, ko teicu, ka es bišķi izstāstīšu tev tādā uzskatamākā veidā, kādu tad īsti apmēram ienākumu dot mūsu investīciju portfeļa. Tātad, ja mēs investējam pirmā investīciju portfeļa no 100 līdz 499 dolāri, tas līdz 500 dolāriem, mūsu ienākums ir 17,75%. No kur, tas ir apmēram provizoriskais skaitlis. Skaitlis nekad nav konstants. Jā, kā mēs redzējām, viņš varbūt gan lielāks, gan mazāks. No kurienes un kāpēc mēs paņēmām tieši šādu skaitli? Mēs pieņēmām to, ka vidējais pūļa ienākums mēnesī, ne pieņēmām, bet aprēķinājām, ir 15,50% mēnesī. Kā mēs to aprēķinājām? Paņemot iepriekšējo statistiku, saskaitījām, kāda ir mēnešu ienākumi, sadalījām uz ienākumu skaitli, mēs ieguvām vidējo procentu 15,50%. Attiecīgi. Ja mēs investējam pirmā portfolī, mēs iegūstam 50 uz 50 no pūļa ienākuma, un mūsu ienākums ir 7,75%. Ja mēs investējam portfolī no 5000 līdz 10000, attiecīgi mūsu ienākums ir 10,85%. Ir skaidrs, ka viņš ir lielāks, ir skaidrs, ka ir izdevīgāk, tomēr investēt lielāku summu un saņemt jau lielāku peļņu, lielāku ienākumu. Tātad tā, saliktā procenta sistēma jeb 8. Pasaules brīnums. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ja mēs investējam summu X uz doto brīdi, mūsu piemērā ir 500 dolāri, ja mēs investējam 500 dolārus un ienākumu reinvestējam, nevis ņemam ārā, tad mēs pēc pirmā gada jau mūsu depozīts sasniegs 1450 dolārus pēc saliktā procenta sistēmas. Ja mūsu, mēs turpinam arī otro gadu, mūsu ienākums jau sasniegs 4700 ASV dolāru. Mēs neņemam depozītu ārā, turpinam tālāk,
trešā gadā, pēc trešā gadā mums 16 tūkstoši. Parādīšu vienu piemēru, kā mēs, manu mīļāko slaidu, kā mēs varam iegādāties māju, nopirkt privātu māju, bez kredītiem, bez pirmās iemaksas zaudējuma, bet gan vienkārši jau nu, nopelnītās naudas paņemt un apmaksāt savu mājokli. Kā tas ir iespējams? Ar investīciju 1500 mēs neapstāsimies, iesim tālāk, pie investīcijas 5600 dolāru. Tātad, kāda ir burvība? Lai mums iegādāties māja, nopirkt māja, kas mums ir nepieciešams? Mums ir nepieciešama pirmā iemaksa. Mēs iekrājam pirmo iemaksu, mēs ar šo pirmo iemaksu ejam uz banku. Bankā prasam kredītu summu X. Ko, kas tad notiek? Mēs atdodam savu pirmo iemaksu, mēs jau atdodam naudu, un katru mēnesi mēs atkal skaitam bankai naudu, bankai kaut kādu daļu no savu ienākumu, un vienkārši, kamēr neesam izmaksājuši, visu laiku zaudējam naudu. Kādas ir iespējas? Mēs varam šo pašu 5000, kā piemērs, investēt kompānijas un CR sistēmas. Kas notiek? Pēc pirmā gada izmantojot selektā 6% sistēmu, mūsu ienākums ir 17, ne ienākums, bet depozīts. Mūsu depozīts ir 17,8 tūkstoši. Pēc pirmā gada šo sumu vajagam tā, var atstāt un turpināt izmantot selektā procentu sistēmu. Pēc otrā gada mūsu depozīts, mūsu portfelis jau sasniegs 71 tūkstoši. Tas ir fantastisks skāpums, mēs jau varam iegādāties māju, bet kāpēc gan pirkt lētāk, ja mēs varam nopirkt tādu, kādu mums gribas. Tad mēs atstājam vēl uz vienu gadu, ļaujam mūsu naudu strādāt. Mūsu nauda strādā, un pēc vēl vienu gadu, jau pēc trešā gada, viņa mums, mūsu depozīts sasniec 315 tūkstošus. Kā jums šķiet, vai par šo summu jau var nopirkt māju? 300 tūkstošus izņēmam ārā, 15 tūkstošus atstājam, lai viņi turpinam strādāt. Lai jau mums pelna papildus ienākumu, papildus naudiņu. Fantastiska iespēja palielināt savu ienākumu. Tad ienākumu procents, izmantojot parasto procentu un saliktā procentu salīdzinājumu. Ja mēs pēc parastā procenta ienākumu ņemam ārā un vienkārši tikai audzējam nu, pelnu, tad pūļa ienākums tādā veidā ir 253%. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka investoru ienākums jāatkarīgs no iegādātā portfeļa, iegādātā portfeļa attiecība jāsadala šo procentu. Tieši tāpat ir saliktā procenta sistēma. Pūļa ienākums ir 971%. Attiecīgi investoru ienākums ir atkarīgs no viņa portfeļa, sadalījums pret šo procentu un voilà, tas procents, ko summa, ko nopelna investors. Tātad, autoprogramma. Autoprogramma ir viena no ļoti interesanta sastāvda, ļoti interesanta daļa iekš projekta. Uz to brīdi autoprogramma darbojas jau Krievijā, Ukrainā un Eiropā. Vēl piebildīšu to, ka katrā reģionā autoprogramma darbojas savādāk. Katrā reģionā ir cits autoplaces, citi noteikumi un citi nosacījumi, ja, lai iegūšu automašīnu. Tātad, pirmais solis, kas nepieciešams, tai tiktu pie šīs automašīnas. Ir izvēlēties pieejamu reģionu, kurā vēlaties ierēt automašīnu. To jūs varat redzēt savā back-officā, savā kabinetā, ieejot iekšā sadaļā autoprogrammu, apskatīties un papētīt, kas tas īsti ir. Otrais solis ir izvēlēties vajadzību automašīnu, atstāt savas kontaktu informāciju, lai mūsu menedžers ar jums var sazināties. Trešais solis ir vienojamies par automašīnas nomas noteikumiem, noslēdzam līgumu. Un ceturtais solis, izbaudam braukšanu ar ērtu automašīnu, kamēr ieguldījums strādā jūsu labā. Tad, kā es jau teicu, katrā reģionā ir savas autoplaces, katrā reģionā ir savas automašīnas, tāpēc ieejam back-officā un apskatīmies, kādas automašīnas ir pieejamas tieši mūsu reģionā. Tātad, medicīna, jeb medicīnas kakaņa pieražošana. Kā es iepriekš teicu, es nesāstīšu ko tas dot, bet es izstāstīšu, kāda ir tā pati būtība. Tātad, kāpēc tika izvēlēt tieši šī ekosistēmas daļa? Tāpēc, ka tirgus apjoms uz doto brīdi ir novērtēts ar 340 miljardiem ASV dolāru vērtībā. Neskatoties uz plašo aizliegumu, vairāk nekā 200
16 miljonu cilvēku katru gadu patērē medicīniskās kanjepas. Vairāk nekā 50 valstī medicīniskā kanjepa ir legalizēta. Tātad, kāpēc tika izvēlēta tieši šī ekosistēmas daļa? Tātad, treideri kopā, ne treideri, bet brokeri, finanšu brokeri, investīciju brokeri kopā ar kompāniju, novērtē, cik tad īsti maksā šī ekosistēmas daļa, cik viņa būs vērtīga un vai vispār ir vērts šādu ekosistēmas daļu uzsākt šādu veidu darbību. Tātad visa projekta īstenošanas gadījumā kompānijas vērtība plānojama ap 5 miljoni eiro. Jūs varat tikai iedomāties, ja šī kompānija jau būs, tieši šī ekosistēmas daļa būs vērta. Un paredzams, ka uzņēmumu kapitalizācija iestājoties IPO būs 100 miljoni eiro robežos. Fantastiska iespēja papildus nopelnīt, iegūdoties tieši šajā ekosistēmas daļā. Tātad plāns. Kompānijas registrācija Portugālē, tas ir izdarīt. Ražošanas projekta apstiprināšana konkrētajai teritorijai un telpā. Šis ir izdarīts. Audēšana pārstrādes licenžu iegūšana. Šo licenziju būs iespējams iegūt tad, kad būs pabeigta būvniecība, kad jau līdz galam nodota eksploatācijā projekts, tad jau būs iespēja iegūt audēšanas un pārstrādes licenzus. Katra licenze tiks iegūta pakāpeniski, ejot līdzi paveiktajiem darbiem. Tātad augstas kvalitātes kanjepju audēšana un produkta realizēšana Eiropas, ASV, Kanādas un Austrālijas tirgos. Kā arī žāvēta produkta pārdošana farmācijas uzņēmumos turpmākajai to pārstrādē. Un vēl viens plāna punkts, tā ir ražošanas un realizācija Portugāles aptiekas tīklos Eiropas, ASV un Kanādas brokeriem. Tātad, kā var kļūt par daļu no šīs ekosistēmas daļu? Pirmā kārta jau ir noslēgusies, tika vārta finanses zemes iegādē un pirmo licenžu saņemšanai. Tagad otrā kārta jau noslēdzas šodien, 6. jūlijā. Šajā kārtā tiek investēts būvniecībā, celšanā un sagatavošanā pie stādīšanas. Un trešā kārtā jau būs pats audzēšanas process, audzēšanas apstrādes un palaišanas process, projekta palaišanas process. Tātad, CRP. Ļoti interesanta ekosistēmas daļa, kurā es uzskatu un domāju, ka būs ļoti populāra un viegli lietojama ikvienam pasaules iedzīvotājiem. Tātad, tā ir ekosistēma, kas sevi ietver dažādus pakalpojumu produktu grupas. Tādus kā decentralizēt noreikļu un vienību SNT tokens, tātad daudzfunkcionāla maksāšana sistēma S-Wallet un jaunās paaudzes privātā blokķēda S-Blockchain. Tātad, sāksim pēc kārtas. SNT tokens, tā ir iekšējā maksājuma tokens, izmantots Sincere Systems Group ekosistēmas ietvaros, lai veiktu drošas un tūlītējas finanšu darbības. Izstāstīšu vēlāk, kā tieši šis tokens var būt arī kā viens no ienākumu veidiem iekšu platformas ekosistēmas. Tātad, S-Wall tā daudzfunkcionāla maksāšanas sistēma, kas ļauj veikt jebkāda veida darījumus ar kripto un fiat valūtām no jebkuras vietas pasaulē. Viņš ir pieejams tur, kur ir pieejams internets. Attiecīgi mūsu internets, mēs varam lietot šo maciņu, mēs varam izmantot šo maciņu un veikt darījumus, pārskaitījumus un konvertācijas. Tātad, S-Wallet priekšrotības. Tā ir funkcionalitāte. Pērciet, glabājiet, konvertējiet kriptovalūtas visu vienā vietā. Tas ir ātrums. Jebkura operācija platformas ietveros notiek nekavējoties. Tā ir drošība. Katram kontam ir 3 līmeņu aizsardzības sistēma. Un tas ir ērti, jo viegli lietojams nav nepieciešams papildus lejuplādes savā ierīcē. Nekādu programmu, nekādu papildus pārbūt sleju plāžu. Jā, nekas nav jāinstalē, nekas nav jāuzstāda, un kas samazina risku, pazaudēt savas paroles un palielina iespēju tikt savā elektroniskajā maciņā. Tātad, S-Wallet drīz dos iespēju saviem investoriem izmantot debit kartes.
Tātad būs iespēja veikt maksājumus visā pasaulē, izmantojot šo debit kartu. Tā būs kā parastā bankas karte, kā to, ko mēs lietojam ikdienās, iepērkamies veikalā, nomājam, īrējam, pērkam, pārdodam, visu izmantojam tajās vietās, ka mums nepieciešamas kredītkarte, debitkarte un principā lietojam to savai ērtībai. Tātad S-blockchain. Tās jaunās paudzes privātā blokēde, kas paredzēta pārskatāmībai, drošībai un augstam darba ražīgumam. Zemā darījuma izmaksu ekosistēmas ietvaros. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka izmantojot šo maciņu, mums ir maksimāla pārskatāmība, mums ir maksimāla iespēja kontrolēt, jebkuru veidu darbību, kas notiek iekš ekosistēmas, un visi darījumi ir caurredzami un pierādāmi un pārvaldāmi. Kā es pirms tam teicu, ka SNT tokens tas ir kā viens no ienākumu veidiem. Tātad šajā slaidā mēs varam redzēt, ka mums ir iespēja šo tokenu steikot. Attiecīgi, mēs ieliekam tokenu steikingā summu X, tas ir virs 10 tūkstošiem SNT tokenu, iepērkam, ieliekam, pirms tam nopērkam glabātoju, kur mēs viņu glabājam, un priecājamies par to, ka mums katru mēnesi nāk ienākums. Tātad tabunēšanas maksa glabātojam. Vienreizējais pirkums, tāpat kā bankās mēs pērkam glabātos, tieši tāpat ir šeit mēs nopērkam glabātoju, kur glabā savus tokenus, lai droši un bez jebkādām aizkaršanām mēs viņus varam steikot, mēs viņus varam izmantot, pārskaitīt un darboties ar šiem tokeniem. Tātad partneru programma. Kā es pirms tam minēju, es izstāstīšu, kāpēc kompānija paņem savu daļu un kāpēc otra daļa paliek investoram. Tātad. Lai varētu ieviest partneru programmu, netērēt savus līdzekļus, savus ienākumu uz reklāmām, kompānija nolēmusi padalīties ar ienākumu ar investoriem, ar aktīviem investoriem. Tas nozīmē, ka mēs varam būt gan aktīvi investori, gan arī pasīvi investori. Ko tas nozīmē? Pasīvais investors, pasīvais investors investē projektā, viņam patīk projekts, viņš saņem peļņu, saņem ienākumu, priecājas par ienākumu un pavēlam tikai izmanto šādu veidu ienākumu. Aktīvais investors dara tieši to pašu, ko pasīvais, plus rekomendē, stāsta, parāda, izstāsta, palīdz jauniem investoriem apgūt šo fantastisko iespēju, šo fantastisko platformu. Tātad, kāds ir ienākums aktīviem investoram? Par katru rekomendāciju, par to, ka mēs paicinām cilvēku, cilvēkam patīk, cilvēks apskatās, viņš labprāt izmanto šo iespēju, mēs saņemam savu pirmajā etapā 5% no partneru investīciju. Tas nozīmē, ka projekts apbalvo par to, ka mēs esam padarījuši savu darbu, mēs par to arī saņemam samaksu. Attiecīgi, ja mēs jau nonākam līdz 4. līmenim, mēs iegūstam 10,5% un 1000 prēmiju. Kā nokļūt līdz 4. līmenim? Kopējais komandas apgrozījums jābūt 25 000 ASV dolāru. Ja mūsu komandas apgrozījums sasniedz tādu lielumu, tad mēs arī saņemam šo prēmiju. Es domāju, tas ir skaidrs un saprotami. Pēc tam es parādīšu, cik tad daudz jau mūsu aktīvi investori un partneri ir saņēmuši prēmijas un cik lielas prēmijas tās ir. Tātad, vēl kādu iespēju dot projekts. Projekts dot iespēju uzreiz tikt 2. un 3. marketinga līmenī. Kā tas iespējams? Ja mēs investējam 3600 dolāru un vairāk, mēs automātiski nokļūstam 2. līmenī. Saņemam jau 7% par rekomendāciju. Ja mēs investējam 10 000% un vairāk, mēs nokļūstam 3. līmenī un saņemam 9% no partnera par rekomendāciju no jūsu partnera investīcijas. Ceru, ka tas ir saprotams, ejam tālāk. Tātad, visbiežāk uzdotais jautājums, kas notiek ar izmaksām. Viss ir ļoti vienkārši. Mums investējamais depozīts uz pirmam 3 mēnešiem nav pieejams. Pēc 3. mēneša līdz 12. mēnesim tieši depozīts.
Viņš ir pieejams, bet ar 15% komisiju. Pēc 12. mēneša komisija nula par depozītu izņemšanu. Vai došu ņemt ārā, ja atstāt vai turpina strādāt. Tātad, peļņa no depozīta. Peļņa no depozīta ir pieejama reizi mēnesī. Mēnesis noslēdzas no tajā datumā, kurā mēs esam investējuši. Ja mēs investējām, kā piemērs, 6. datumā, tad nākošā mēneša 6. datumā, ja tā nav nedēļas nogala, sestdienas vēdiena, mēs saņemam peļņu no depozīta. Partneru bonusu peļņa. Peļņa no partneru bonusa mēs saņemam 24/7. Tā mums ir pieejama, jebkurā mums ir tā brīdī, jebkurā mums ir tā laikā. Minimālā izmaksa ir 50 ASV dolāri. Nozīmē, mēs 50 dolārus savācam, mēs varam izņemt ārā, savāc, bet nopelnam. Nopelnam, mēs ņemam ārā, jeb tu uzkrājot 100 dolārus, reinvestējam. Reinvestējam, nu, nopērkam vēl papildus portfeli, investīciju portfeli. Tātad, par izmaksām, es domāju, ka viss ir skaidrs, ejam tālāk. Tātad, kā es jau teicu, panākumi. Kādi ir mūsu partneri panākumi un kādas prēmijas saņemuši mūsu partneri? Gribu apsveikt mūsu top līderi, kurš ir saņēmis 1 miljonu ASV dolāru prēmiju. Kā jums šķiet, tā ir labs rezultāts vai tas ir tāds viduvējs? Divi partneri saņēmuši 500 000 ASV dolāru prēmiju. 20 partneri 50 tūkstoši. 225 partneri, 227 partneri, 5000 ASV prēmiju. Un ja ne vairāk, kā tas partneris, kurš saņēmis lielā prēmiju, viņš pirms tam ir saņēmis visas iepriekšējās, plus procents no marketinga. Vienkārši brīnišķīgi iespēja vairāk nopelnīt, papildus nopelnīt un tik augstā līmenī, finansiālā līmenī, cik mums gribas, pats kā mēs sapņojam. To es jums arī visiem, dārgie draugi, novēlu, lai jums visiem izdevās saņemt maksimālās prēmijas, nokļūt tādā finanšu situācijā stāvoklī, kurš mūs uzmundrina, kurš mums dot enerģiju, spēku un uzlabā mūsu gara stāvokli. Tātad to arī noslēdzam šo prezentāciju. Tiekamies ar jums arī nākošajā otrdienā. Nāciet kopā ar vēl partneriem, atnākam paši, uzaicinam partneri, draugu, lai paklausās, paskatās, ja paskatāmies ierakstu, un lai jums visiem izdevusies šī nedēļa un nākošā nedēļa, un galvenais liels profits visiem tā.